ieda gušumu ūsu Helovīna ķirbi. Saldumus vai izjokosim? Pocīgus visiem Helovīnus, re, kur mūsu ķirbīšu izstāde. Tā mums ir šāds te ķirbīts, pašu audzēts. Labi, labi, mēs neaudzējām pašu, jūs redzējāt, kāda ķirbi mums izauga. Šo mēs paņēmām no mūsu vecmāmiņas. Tā, viņš ir šādas te formas, bet viņš, protams, nestāvēs, viņš kritīs. Un, lai viņš stāvētu, mēs nogriezīsim viņam dibenu. Viņš ir asāks kūtko, reku jau nos, nu, pārbaudīsim, stāv. Jā, stāv. Tagad mēs ņemsim nost šo te posmiņu, izņemsim ārā viducīti. Nu re, izņēmām. Un tagad visu viducīti arī mēs izņemsim ārā. Diezgan maz bija sēklas iekšā ķirbī, re, kur. Varbūt nevis konkrēti sēklas, bet pats viducīts. Tas viss, kas tur iznāca ārā. Sēkliņas mēs pēc tam paņemsim nost un liksim uz radiatoriem izžāvēt. Daudz, man pagaidām ir sanācis pusfabrikāts, bet gatavo rezultātu skatāties vēlāk. Tikko paņēmu bērnus no skolas, tagad mēs gaidām Luksaforā un mēs tūlīt brauksim uz veikalu pēc končām, jo droši vien, kad jā, tad nāks pie mums arī Helovēni, kuri prasīs saldumus vai izjokot. Sveiciens visiem Helovīnos! Lūk mūsu mini ķirbīšu izstādē! Re, kāda mana smuka ķirbenīte ir! Helovīniete blondā! Meklēsim saldumu! Vai izjaukošu? Pirksim nevis mēs! Ambi! Ir jau vakars un to palēnām turpina tapt mūsu ķirbīts. Esam arī no veikala ar končiņiem sapirkušies. Mēs esam dažādas končiņas, reku visādas. Gan želejas, gan šutkenes, gan visādas un sakumi dažādi. Un visi mēs arī klēt maziem Helovīniem arī āboļu. Ar ņemīgām končām, gardumiem un arī veselīgiem āboliem. Nella! Nu, redziet, esam iedeguši mūsu Helovīna ķirbi. Varbūt nemaz nav viņš tik dusmīgs, drīzāk tāds mīlīgs. Pasaki. Mans ķirbi. Tu ar masku esi? Jā. Tu Helovīns? Jā. Tev, tev, tev. Saldumus vai izjokot? Tiepa meža zvēriem. Jā, izklausot. Izjokojas.
Visi nāk, visi tikai piedāvā, bet nemaz nevar viena citu joklot. Tūlītās. Tai jau visą laiką mane apie Man jau kontas nebūs tūlīt vairs. Jā, nāk. Arī mani bērni atnāca pēc saldumiem, ja? Un Amis arī pa laikam tu paņem končus, ja? Jā, daudz. Daudz kas jau nav palicis pārta, jo nāk un nāk. Nav par to kas jāsaka. Nu, Thank you.
Frank, vieta. Vieta e. E vieta. Frank, turi. Franco. Ei! Nu, davai, skatāmies! Nu, Alīts pieklājīgs! O, te jūs negājāt kopā? Ā, tur pats sataisīts paciņas ir. Jā, tas malīša grupiņas. Parādu, vāl. Reku, čupiņas tev nav? Rekur. Man bija, ā, rekis. Rekur, paskaties. Tad sataisītas dāvaniņas. Ēriks zvanīja, prasīja, kur... Malā, atē. Tur veselu maisiņu iedeva? Tādu. Nu, kas tur ir? Nu, attais vaļā tad. Ambik, tev nevar sūķenēs. Ambik, nē, nela tad krāmē. Jā, ambik, šitās nevar tev, meitā. Šoķenes. Migliņas nav? Šitās kā? Mamītei pacienāt arī kādu končiņu. Paldies.